Pēc Madonas nodā notikušās dubultas slepkavības kūdras purvā, aizturēšanas brīdī aizdomās turētā persona bijusi vairāk nekā 3 promiļu reibumā. Šodien žurnālistiem pastāstīja valsts policijas priekšnieks Ints Ķuzis, norādot, ka vīrietis atrasts guļam savā automašīnā gluži kā zombijs. Šobrīd Madonas iecirknī uzsākts krimināla process pēc krimināla likuma 118. Panta 2. Daļas par slepkavību sevišķi pastiprinošos apstākļos, kas paredz mūža ieslodzījumu vai brīvības atņemšanu uz laiku no 15 līdz 20 gadiem. Nežēlīga slepkavība pielietojot šaujamieroci ir notikusi mūsu teritorijā. Tas ir attiecīgi Madonas novada teritorija Zosu purvs, kuri noslepkavoti divi vīrieši. Viens ir 1960. Gadā dzimis, otrs ir 1973. Gadā dzimušu vīrieši. Rēģējot policijas spēkiem, ir mums aizturētā persona 1957. Gadā dzimis vīrietis, vietējais iedzīvotājs. Un jāsaka tā, ka ne bojā gājušie, ne attiecīgi aizturētā persona iepriekš nav nonākusi policijas redzeslokā. Abi no šo tie vīrieši strādājuši kūdras purvā un viņa līķi atrasti darba transporta līdzekļos, traktorā un ekskavatorā, apmēram puskilometra attālumā viens no otra. Turpat blakām atrastas aizdomās turamā kurpes. Šeit savulaik strādājis arī aizturētais vīrietis, taču no darba atbrīvots par vairākiem disciplināru pārkāpumiem, tostarp alkohola lietošanu darba laikā. Dubultslepkavību pastrādāt izmantojot medību ieroci, kā vēsta pieejamā informācija, aizdomās turamais ir bijis reģistrēts mednieks, taču ar noslietu uz alkoholismu. Vai ir zināms kaut kas jau no šīs jau līdz šim notikušās izmeklēšanas par vadmotīvu, kādēļ kaut kas tāds ir noticis? Tiek attiecīgi šīs versijas visas mūs atstrādātas, šobrīd vairāk izskatās pēc tā, ka tas ir bijis tāds attiecību sarežģījums, samizglojums ilgākā laika posmā, jo šīs personas bija savstarpēji pazīstamas. Jau vēstīts, ka saņemot informāciju, ka kādā Madonas noda purvā atrasti divu vīriešu līķi ar vardarbīgas nāves pazīvēm šautām brūcēm, valsts policijas Vidzemes reģiona pārvaldes teritorijā tika sākti vērienīgi meklēšanas pasākumi, iedarbinot plānu Slazdi. Tas ir pastiprināti veicot autotransporta kontrolas ceļiem, kā arī personāla sastāvam tika izsludināta trauksme, kas nozīmē, ka noziedznieka meklēšanā jāiesaistās visiem darbiniekiem. Lai noskaidrotu, kas īsti ir noticis un aizturētu noziegumu izdarījušo personu, tika iesaistīti arī papildspēki, bez tā, ka trauksmes režīmā tika pieaicināti visi Madonas iecirkņa darbinieki, kuri godprātīgi un profesionāli arī pildīja savus dienestu pienākumus un iesaistījās šajā pasākumā. Tika arī novirzīti trauksmes ietveros Gulbenes un Cēsu iecirkņa darbinieki, piedalījās mums arī Valsts policijas Vidzemes reģiona pārvaldes krimināla policijas birojs, tika iesaistīti arī speciālo uzdevumu bataljons, kā arī galvenā krimināla policijas pārvalde, KIP pirmā nodaļa. Tā kā pateicoties visu darbinieku, policijas darbinieku kopējiem spēkam, profesionalitātei, arī izdevās mums ļoti īsā laikā šo sevišķu smagu noziegumu atklāt. Slepkavības motīvi vēl tiek skaidroti, tie varētu būt sadzīviski jeb nemotivēta agresija, taču, kā uzsver policijas darbinieki, ikviena informācija var palīdzēt atklāt šo noziegumu maksimāli detalizētāk. Tādēļ ikvienam, kam zināms kāds pavediens, lūgums ar informāciju vērsties Valsts policijas Madonas iecirknī. Sandra Zariņa, Kārlis Kumsārs, Vidzemes televīzija.